Esmu atbraukuši uz Daugavpili, trešā diena. Trasa padodās diezgan labi. Pēc kvalifikācijas izskatās, ka visiem viņi padodas labi, jo punkti ir daudz. Šogad izsās, ka mēs braucam gan ar tādu mašīnu. Viens posms saiet ar manu, viens saiet ar Lakutijēvisku. Paldies viņam! Sestdien no rīta agri piecēlāmies un braucām uz Rīgu mainīt mašīnas un tikpat ārā braucām apkaļ. Paspējām tikt uz treniņiem, nobraucām kvalifikāciju, labāk nevar vēlēties un kā saka, tikai jābrauc uz priekšu, jāiet cīņā. Jā, atbrauca uz Daugavpili, kā saka, atnāca, ieraudzīja un uzvarēja. Roberts Bāviņš pirmais, Jānis Bērziņš otrais un Karela Pīroja trešais. Tātad vēlreiz give it up for the best three and semi-pro!